Esiet sveicināti! Kā ierasts, jūs ekrānos redzījums esi vesels, tāpēc pienācis laiks meklēt atbildes uz jautājumiem, kā hip-hop nodarbības palīdz būt radošākiem, kā šarko dušu un kāju vannas palīdz, kad ir pavasara nogurums, kādas ir kāju vēnu slimības, kāpēc cilvēki krāc un kādus izmeklējumus vajadzētu veikt sievietēm pēc 40 gadu vecuma. Valmieriete Kristāne Ordone dejo jau kopš 12 gadu vecuma. Sākumā dažādos ritmikas pulciņos, bet tagad hip-hop nodarbībās. Kā viens cilvēks spēj katru dienu dejot un paralēli studēt augstskolā? Skatieties turpinājumā! Tas ir deju stils, pirmkārt, bet hip-hops vispār ir kultūra, deju kultūra, ne tikai deju, arī mūzika ir hip-hops. Bet hip-hop kustības parasti ir droši vien asociētas ar kaut ko tādu agresīvāku, ļoti aktīvu, bet īstenībā tas ir ļoti, ļoti plaši. Man tas ir vienkārši veids, kā es izpaužos un kā es varu, jā, kā es varu būt es. Kā Kristiāna saka, es varu būt es katru dienu. Valmierā kustību bāzē viņa uzturas teju katru dienu un pat nereti arī brīvdienās. Šeit es sāku dejot, man bija 14. Tad man bija tāda vēlme vienkārši kaut ko aktīvi darīt. Teiksim, tā, man vienkārši nebija, kur likt enerģijas. Bija tāds enerģijas, tāds, nezinu, spridzeklīts, un man vajadzēja kaut kur izlikt enerģiju. Un pat cik man tās dejas kaut kā vilināja, tad jā, es atnācu pamēģināju. Un man vispār nebija tāds mērķis, ka es nākšu un tagad es, zini, atnākšu un es gribu būt trenere. Tāds mērķis nebija. Vienkārši tas, kad es sapratu, ka man ļoti patīk un patīk tas, ko es daru. Un īstenībā vienkārši es sekoju savai sirdī, jāsaka tā. Kristiāne hip-hop deju nodarbības pasniedz gan jauniešiem, gan arī bērniem. Dejas nodarbina te visu ķermeni. Aktīvi darbojoties, var pazaudēt arī kādu lieku kilogramu, trenēt muskuļus vai vienkārši ķermeni uzturēt labā fiziskā formā. Kristiāne ar komandu ir startējusi daudz vietu, piemēram Valmierā, Vidzemes fashion šovā, dažādās deju skatēs, konkursos, šovos un citos pasākumos. Deju kustības domā gan pati Kristiāne, gan arī viņas kolēģi Anita Lielmane. Meitenes atzīst, ka reizēm izdomāt labas, neredzētas hip-hop kustības esot grūti. Tomēr viņas iedvesmu meklējot arī viena otrā, jo kā pašas uzsver, katram jau ir savs rokraksts. Tu ej tādā kā azartā mazliet, jo tu tā kā iemāci vienam kaut ko, tu saproti, ka viņam nenormāli patīk, un tu redzi tās emocijas un to, ka jā, viņš grib vēl to informāciju, un tu liekas, jā, jo tu gribi dot vēl. Un tā tu dod ar vien vairāk, un tad tu dod vēl bērniem, un tad tur cits citam atkal pasaka, mums tur ir tāda forša treniņa, un tā, un tad tie atkal nāk. Un tā tu vari dot vēl vairāk, un man patīk vienkārši ar to dalīties. Un tajā es atrodu motivāciju. Protams, dažreiz tāpatās uznāk kaut kādas melnās dienas, un tad ir tāds, negribas. Protams, ir reizes, kad nevar jau teikt, ka jā, man katru dienu gribas trenēties. Nē, bet kaut kā, es nezinu, kaut kā atceries, kāpēc es sāki. Un atnākot stejien, es satieku arī, piemēram, savu komandu, kas ir tā kā man tā pieredzējusī grupiņa, tā šodienas grupiņa, kurš pati dejoja. Satieku viņus, man uzreiz ir tāds, jā, un mēs arī daudzreiz, piemēram, iesildoties, daudzreiz kaut ko, nu, tādu, ko varbūt citiem mēs nerādītu, kaut kādas stuldības daram, bet tas tomēr tas tādu pozitīvismu un tādu, nu, tādu enerģiju kaut kādu savā veidā tu iegūsti, un tad tu esi atkal gatavs močīt un darīt tālāk. Šajā laikā, kad saule spīd spožāk, putni dzied un dzīve kļūst šķietami skaistāka, cilvēku organismā notiek nelielas izmaiņas. Tās pārsāk piemeklē ziemeļu puslodē dzīvojošos, jo pie mums ir izteiktākas atšķirības starp laikapstākļiem ziemā un vasarā. Kā šīs izmaiņas ietekmē cilvēka garstāvokli un kā to novērst, skaidro Vidzemes slimnīcas speciālisti. Laikā, kad sāk kust sniegs, saule spīdēt un putni sāk dziedāt, dažiem mēdz iestāties saucamais pavasara nogurums. Tas ir pavisam normāls, ierasts fizioloģisks process, kad cilvēks sāk adaptēties no ziemas uz vasaras periodu. Pavasara noguruma laikā mēs jūtam nogurumu un tādu bezspēku un enerģijas trūkumu. Un tas ir saistīts ar hormoniem, kas ir mums iekšā. Tas ir serotonīns, kas tiek, kura
sintēzē nepieciešama gaisma, bet tā kā ziemā šīs gaismas ir ļoti maz, tad arī serotonīna līmenis ir zems. Un tas nodrošina mums mundrumu, šis serotonīns. Otrs hormons ir melatonīns, kas izstrādājās tumsā, bet ziemas laiks ir garš, tumsas periods ir garš, un līdz ar to melatonīna daudzums mums izsīkst. Un tāpēc rodās arī miega traucējumi, kā rezultāti arī ir šis te neizgulēšanās un nogurumi. Klasiski, ko iesaka, tas ir, protams, uzņemt papildus vitamīniem bagātu pārtiku. Tie būtu dārzeņi, augļi, saldētās ogas, kas saglabājušās no ziemas perioda. Taisīt šos te vitamīnu kokteilīšus no pieejamiem dārzeņiem. Jā. Otrs ir, protams, censties sabalansēt atpūtas un darba režīmu, ja, ka tomēr, lai ir iespēja izgulēties, ir nepieciešams papildus. Un ir noteikti jāpievērš arī D vitamīnu līmeni, kas arī ir viens no tiem, kas tā kā samazina šo te... Ja trūks D vitamīns, ja, tad ir papildus tā nogurums sajūta. Ja. Vidzemes slimnīcā jau februārī sākās akcija par draudzīgām cenām noteikti D vitamīnu līmeni asinīs, taču sakarā ar lielo atsaucību un interesi akcija turpinās arī martā. Tādēļ Vidzemes slimnīcas speciālisti iesaka, ja vēl nav paspēts, tad doties to pārbaudīt, lai mazinātu vitamīnu trūkumu izraisītās sekas. Ja tomēr fiziskās aktivitātes, regulāras pastaigas un veselīgas uzturs neatjauna enerģiju un spēkus, tad ir iespējams Vidzemes rehabilitācijas centrā izbaudīt dažādas ūdens dziedniecības procedūras, viena no tām – kāju vanna. Šo procedūru ieteicams veikt cilvēkiem, kuri izjūt tirpšanas vai augstuma sajūtu kāju rajonā. Kāju vannas ir periferās asinsrites uzlabošanai, apasiņojās arī iekšējie orgāni, līdz ar to no periferijas dzenam uz augšu asintiņas. Arī tas dod možumu, labāku pašsajūtu, kājas nesalst. Nu, sajūtas to jau nevar izstāstīt, kā tie burbulīši skrien un tās kājas liekas tik vieglas, un kad tu izkāp no tās vannas ārā, tad tu, nu, liekas, ka nu, pavisam cits sajūta, nu, cits kājas, vai ne, ka tās nav tavējās vairs. Un sevišķi pēc tās garas darba dienas, pēc 11 nostrādātām stundām uz kājām, kad tu ieliecās kājas vanniņā un tās 20 minūtes pasēdi, un tāpēc tam izkāp ārā, nu, viss ir pazudis, viss nogurums, viss, liekas, viss uztūkums, nu, kā jau dienas gaitā. Viss ir tā kā roku noņemts, pateikt tā. Vidzemes rehabilitācijas centrā ir pieejama arī šarko duša. Ar augstas spiedienu ūdens trūklu tiek masēts viss ķermenis, tādējādi tonizējot ādu, zemādas audus un muskuļus. Procedūras laikā tiek stimulēta arī vīlmaiņa, kas palīdz organismam atbrīvoties no sārņiem, kā arī noliekā svara. Lai sasniegtu labāko efektu, tāpat kā kāju vannu, arī šarko dušu, būtu vēlams atkārtot līdz 20 reizēm, vairākas reizes nedēļā. Rūpēsimies par savu veselību arī šajā laikā, jo kā latviešu filmā Emīlija Nedarbi teica, galvenais, lai kājas būtu siltas. Turpinot vēl par nogurumu vērts pieminēt, ka enerģijas trūkumam vienmēr pamatojums var nebūt pavasara nogurums vai neizgulēšanās. Bieži šim apakšā slēpjas daudz nopietnākas slimības. Par tām sīkāk pastāstīs plaušu slimību ārste Anda Nodieva. Skaita krākšana, elpas trūkums miegā, nakts laikā bieža tualetes apmeklēšana, pamosoties miegārību un galvas sāpes. Tās ir tikai dažas no pazīmēm, ka cilvēkam vajadzētu apmeklēt miega slimību speciālistu. Elpošanas traucējumi miegā, tā mēs viņus varētu nosaukt, tā ir tāda atsevišķa stāvokļa un arī slimību kategorija, kur raksturojas ar to, ka cilvēkam miega laikā izmainās elpošana. Un tas var būt saistīts gan ar to, ka cilvēks noguļas, vai arī ar tieši ar miegu, jo miegā muskuļi atslāpst un var tikt nosprostot elpceļi. Atkarībā no tā, kādi ir šie elpošanas traucējumi miegā dažādi,
mums arī izšķirās vairāk šie te veidi. Ja šie elpošanas apstāšanās vai neefektīva elpošana ir saistīta ar nosprostojumu rīklēs saistībā ar lielām augslējām, lielu mēli, muskuļu atslābumu, tad to mēs saucam par obstruktīvu miega apnoju. Varbūt situācijas, ka ir arī centrāla miega apnoja un tā nozīmē, ka smadzenes nedod impulsu ieelpot. Tamdēļ nebūs ne elpošanas, ne arī krūškuri kustības. Un ir arī vēl vairāk citi elpošanas traucējumi miegā, kā hipoventilācijas, īpaši cilvēkiem ar aptaukošanos ir apgrūtināta elpošana, un vai arī lietojot dažādus medikamentus, jā, varbūt gan centrāls apnojas, gan arī hipoventilācijas. Miega slimību centra speciālisti atklāja, ja slimība laicīgi netiek ārstēta, tad šie simptomi var strauji progresēt un pievienoties citi blaku simptomi, piemēram, paaugstināts asinsspiediens, sirds ritma un vielmaiņas traucējumi, cukurdiabets un pat ļoti smagā stadijā slimība var izraisīt arī pēkšņu nāvi miegā. Viena no medicīnas nozarēm, kas ir saistīta ar elpošanas traucējumu saslimšanu jeb miega apnoju, ir pneimoloģija. Tā pēta hroniskas obstruktīvas plaušu slimības, to uzbūvi, funkciju un plaušu ārstēšanu un profilaksi. Obstruktīvas slimības ir arī dziļos elpceļos, un tās ir bronhiālā astma un hroniska obstruktīva plaušu slimība. Un runājot par šo slimību, arī, teiksim, gan diagnostiku, gan ārstēšanu un kontroli, viņas lielā mērā ir saistītas arī ar miega apnoju, jo, piemēram, bronhiālās astmas slimniekiem ir bieži mums tātad diagnosticējam bronhiālo astmu, mums ir jāpanāk astmas kontrole, bet nozīmējot medikamentus, iesakot atmest smēķēt, iesakot ievērot vēl citus vidas kontroles pasākumus, kā elpot tīru gaisu bez putekļiem un tā tālāk, mums tomēr neizdodas panākt astmas kontroli, jo pacients vēl joprojām sūdzis par elpas trūkumu naktī, kas ir viens no, teiksim, tādas salīdzinoši smagas astmas simptomiem. Līdzīgi ir arī ar otru obstruktīvo dziļo elpceļu slimību, kā hronisku obstruktīvu plaušu slimību, kas ir attīstās pacientiem, visbiežāk pacientiem, kuri ilgstoši smēķē, arī ilgstoši varbūt strādā apstākļos, kuros ir daudz putekļi, ja, vai tekstilu rūpniecībā, vai citos putekļainos darbos, kūdras, purvos vai kur. Attīstās jau neatgrieziniski dziļo elpceļu obstrukcijas, šie te neatgrieziniski dziļo elpceļu obstrukcija, un šiem pacientiem ir ļoti bīstami, ja viņiem vienlaicīgi ir arī miega apnoja, jo šis pārklāšanās sindroms tieši ar obstruktīvu plaušu slimību miega apnojai ir ļoti smagi aprakstīts. Ja, tātad šiem pacienti ir ar daudz izteiktākiem simptomiem, ar daudz sliktāku dzīves kvalitāti, ar progresējošu arī šo elpceļu mazspējas attīstību. Miega slimību centra mājaslapā ir iespējams izpildīt testu miega apnojas riska noteikšanai. Tāpat iespējams konsultēties ar speciālistiem uz vietas – Rīgā Tukuma ielā 6 un Krišāna Barona ielā 117, Ventspilī Raiņa ielā 6, kā arī Smiltenē Blaumaņa ielā 2. Jāpiebilst, ka 16. marts tiek atzīsts par vispasaules miega dienu, kurā tiek akcentētas dažādas miega problēmas. Šajā gadā aktuālākā tēma ir cirkādie ritmi. Proti speciālisti iesaka turēties pie bioloģiskajiem organisma ritmiem un nemainīt miega paradumus, neatkarīgi no tā, ka ir vasaras vai ziemas laiks. Lai gan starptautiskā sieviešu diena jau ir pagājusi, saistībā ar daļā dzimumu pārstāvēm mums vienmēr aktuāls tēmas, par kurām stāstīt. Nākamajā sižetā uzklausīsim medicīnas centra ārsts ginekoloģis Daigas Baranauskas ieteikumus, kā sievietēm pēc 40 gadu vecuma rūpēties par savu veselību. Ikvienam cilvēkam jebkurā vecumā jārūpējas par savu veselību, bet īpašu uzmanību tam jāpievērš sievietēm pēc 40 gadu vecuma.
Lielai daļai daļā dzimumu pārstāvušajā vecuma posmā jāgādā par savu ģimeni, jāaudzina bērni un paralēli vēl jādomā par karjeru. Tāpēc nereti rūpes par savu veselību paliek otrajā plānā. Tas, ko mēs ļoti gribam aicināt sievietes, ir paralēli tam, ka, protams, ir jārūpējās par ģimeni un bērniem un ir jārūpējās par savu kaut kādu profesionālo dzīvi un sociālajām aktivitātēm, bet uzturēt un saglabāt labu veselību, labu pašsajūtu, lai visas šīs te citas lietas varētu pilnvērtīgi darīt, ir ļoti, ļoti būtiski. Un tā 40 gadu slieksnis kaut kādā mērā tiešām ir tāda šķirtne, aiz kuras nu, tad ir tā nopietnāk jāsāk domāt arī par profilaksi, bet pat ne tik daudz par profilaksi, cik jau par veselības uzturēšanu. Viena no svarīgākajām lietām, kam jāpievērš uzmanība pēc 40 gadu vecuma, ir sirds veselība. Mēs, protams, esam pieraduši dzirdēt dažādos rakursos un dažādos formātos stāstu par to, ka vīriešiem pēc 40 sirds slimības jau kļūst par bīstamu un fatālu vainu, un tam ir jāpievērš ļoti liela uzmanība, bet paklausoties kolēģos kardiologos, mēs saprotam, ka principā arī sievietēm jau pēc 40 gadu vecuma ir jāsāk dinamiski novērot un uzraudzīt savu sirds veselību. Protams, tas nenozīmē, ka visas jau pēc 40 gadiem ir slimas, bet šis ir tas viens no punktiem, kam jāsāk pievērst uzmanību. Gan asinsspiedienam un holesterīna skaitlim, cukura līmenim, asinīs un visiem šiem te faktoriem. Tāpat, protams, arī veselīgam uzturam un pietiekamai fiziskajai aktivitātei, kas ir tie tādi nu, labas sirds veselības stūrakmeņi. Un labas sirds un asinsvadu veselība jebkurā gadījumā iet roku rokā ar jebkuru citu labu veselību, jebkurā citā orgānu sistēmā. Tāpat sievietēm pēc 40 gadu vecuma pieaug onkoloģisko saslimšanu risks, tāpēc nedrīkst aizmirst regulāri veikt dzemdes kakla izmeklējums un krūts vēža diagnostiku. Neapšaubāmi krūts vēzes, kas ir numur viens onkoloģiskā saslimšana sievietēm, ne tikai visā pasaulē, bet arī Latvijā, protams. Arvien biežāk un biežāk mēs redzam gadījumus, kad šī slimība skar sievietes šajā te vecuma kategorijā. Līdz ar to, nu, pat ja mēs zinām, ka valsts apmaksāts krūts vēža skrīnings pienākās visām sievietēm sākot ar 50 gadu vecumu, tas nenozīmē, ka sievietes, kurām vēl nav 50, nevarētu par šo veselību rūpēties, sadarbojoties vai ar savu ginekologu, vai ar savu ģimenes ārstu periodiski veikt atbilstošus izmeklējumus, kas, kā skrīnings, protams, vislabākais ir mamogrāfija, īpaši, ja mums ir aparatūra, kas piedāvā arī mūsdienīgos risinājumus kopā ar tomosintēzi, to arī radiologi atzīst, ka šo izmeklējumu rezultāts ir daudz informatīvāks un vieglāk interpretējams un līdz ar to precīzāks savās diagnozēs. Bet jaunām sievietēm tā varētu būt arī ultrasonogrāfija kā primārais, bet ja radioloģijas speciālisti uzskatīs, ka ir nepieciešama papildus vēl citi izmeklējumi, lai precizētu diagnozi, tad, nu, vadoties pēc viņu rekomendācijām, mēs tālāk rīkojamies. Ja nav nekāda sūdzība, tad krūts vēža diagnostika jāveic reizi divos gados, savukārt vizītē pie ginekologa jādodas biežāk, reizi gadā. Vēl jānorāda, ka pēc 40 gadu vecuma sievietes organismā notiek izmaiņas, ko ietekmē dabiska novecošana. Vēl komplektā ar pārdzīvoto un piedzīvoto grūtniecību un dzemdību radītajām izmaiņām. Protams, kad intīmā zona un sievietes dzimumorgāni, nu teiksim, pārdzīvo tādas pietiekami nopietnas izmaiņas, transformāciju, kas bieži vien nu, ir rada ne tikai kaut kādas estētiska rakstura, diskomfortu vai sūdzības, bet bieži vien reāli kombinējas arī ar nu, kaut kādiem saprotamiem veselības traucējumiem. Protams, visbiežāk tā ir slodzes urīna nesaturēšana, kas parādās sākumā varbūt lecot, skrienot, dejojot un tad jau klepojot un šķaudot un dinamikā pakāpeniski pastiprinoties. Bet tas var varbūt arī dzimuma orgānu noslīdējumi, sausuma sajūta vai vizuālas izmaiņas. Un pēdējos gados diezgan nopietnus, es varētu teikt, apgriezienus ir uzņēmusi tāda ginekoloģijas joma kā estētiskā ginekoloģija, kas tiešā mērā nodarbojas faktiski tikai un vienīgi ar šo te dabiskās novecošanas un dzīves pārdzīvojumu radīto izmaiņu uzlabošanu vai novēršanu. Un, protams, līdz ar to arī sievietes dzīves kvalitātes un labsajūtas uzlabošanu. Medicīnas centrs ARS piedāvā dažādas estētiskās ginekoloģijas metodes, piemēram, lāzer tehnoloģiju vai ginekoloģiskās injekcijas.
Tāpat mūsdienīgas tehnoloģijas pieejamas, veicot iepriekš pieminētos diagnostikas izmeklējumus. Tad nu atliek pieteikt vizīti pie speciālista un iedrošināt to darīt arī citas sievietes. Viens no izplatītākajiem iemesliem, kāpēc cilvēks dodas pie vēnu ārsta, visbiežāk ir kāju izskatu dēļ. Nereti vēnu slimību rezultātā uz kājām var rasties nepievilcīga vēnu mezgla vai zilganas dzīslas. Tiemžēl jāsaprot, ka vēnu problēmas piemeklē abus dzimumus, un tas var izrasīt pavisam nopietnas komplikācijas. Kā ārstēt vēnu slimības? Skatieties nākamajā stāstā! Slimības var būt dažādas, var būt tikai kosmētisks izmaiņas, kas nepatīk, kur ir veidojis kāju ādas vēns palielinās, tāds tīklojums. Pēc tam jau parādās nopietnākas izmaiņas, ja ir zemādas lielajā zemādas vēnā un mazajā zemādas vēnā, vārstulis bojāts un zari varikozi. Un pēc tam var, ja neārstē jau vēnu patoloģiju šo, tad var izveidoties trombozes, var izveidoties trofisks čūles. Un trombozes ir īpaši bīstams, jo notrombozējoties zemādas vēnām, trombi var iekļūt dziļajā vēnā un no dziļās vēnas plaušā. Un ja plaušā iekļūst liels trombs, bieži vien vairs neko nevar izdarīt, pacients var nomirt. Tāpēc tam jāpievērš lielu uzmanību. Pie flebologa jeb vēnu ārsta vajadzētu doties ir jebkādas sūdzības no kāju puses – tūska, nogurums, sāpes vai redzama varikozā vēna, kas var liecināt par kāju vēnu slimībām. Šiem simptomiem ir pakļauts ik viens, kuram ir ilgstoši sēdošs vai stāvošs darbs. Tomēr biežākos gadījumos vēnu slimības iedzimst ģenētiski. Flebologs Ivars Prudāns skaidro, gadījumos, kad slimības atklāja ātrāk, ķirurģiska iejaukšanās vienmēr nav nepieciešama, bet ir jānāsā kompresijas zeķes. Turpat Baltijas vēnu klīnikā, veikalā, ar speciālu iekārtu tiek izmērītas kāju aprises un līdz ar to tiek speciāli pielāgotas kompresijas zeķes. Praktiski vīriešiem arī ļoti bieži, varbūt sievietēm nedaudz vairāk, sakarā to, ka ir dzemdības bijušas, ja, un grūtniecības laikā nav nēsāts kompresijas zeķes, jo grūtniecības laikā ir gan fizioloģisks izmaiņas, hormonāls izmaiņas, gan svara izmaiņas, un pats galvenais, ja nenēsā kompresijas zeķes, tad auglis aug lielāks un sāk nospiest daļēji dziļās vēnas. 90% asins plūsumi ir pat dziļajām vēnām. Un ja tas lumens tiek nosprostots daļēji, tad ļoti strauji var izveidoties ādas vēnas, zemādas vēnas, ja tāpēc vajadzētu kompresijas zeķes nesat. Mēs šeit izmantojam visas iespējamās vēnu ārstēšanas metodes. Gan ar lāzeru metodu operējam, gan ar tvaika metodi, gan biolīmi, gan radiofrekvences. Piemēram, tādu tvaiku metodi, kadreiz tas attālums, tas vēnas garums ir ļoti liels, un tvaika katēters nav tik garš, jo tā temperatūra rodas taisni rokturī. Un ja to katēteru uztaisīt garāk, kamēr tas tvaiks aiziet līdz tam tvaika vada galam, jau vairs nav tā temperatūra. Ja? Un pāris reizes punktēt to vēnu atkal nav ērti, ja? Vai atkal tvaika metoda ir labi, ja ir recidīvs atkārtotas vēnas, respektīvi jau ir operēts kaut kur un vajag pāroperēt. Ja? Tad arī tvaika metoda ir labi. Tur individuāli jāstās, kādu metodu labāk ieteikt. Piemēram, ar līmi labāk ir, tā, kad ir centrāla vēna bojāta un zari nav tik daudz. Ja? Nu, tur jāskatās individuāli un arī dabiski pacients vēlas varbūt kādu metodu, lai ar tādu metodu viņu izoperētu. Un tam mēs kopā apspriežam un, ja galīgi tā metoda viņam nedara, iesakam, kādu metodu viņam labāk izmantot.
Šogad vēnu pavasarī Veselības centrs 4 klientiem dāvanu atlaižu kuponu ar vairākiem īpašiem piedāvājumiem. Piemēram, 300 eiro atlaida biolīmas vēnu operācijai, 100 eiro atlaida jebkurai termiskai vēnu operācijai, 20% atlaida kompresijas zeķiem, kā arī vien par 27 eiro ir pieejama fleblogu konsultācija un izmeklējums. Sīkāk par citiem izdevīgiem piedāvājumiem meklējiet Baltijas vēnu klīnikas mājaslapā. Latelekom Rīgas maratons 2016. Jau 15. maijā. Vai tava veselība ir gatava maratona izaicinājumā? Visiem, kas skrien, Kapitāla klīnika Rīga piedāvā veikt kardiopulmonālās slodzes testu ar 15% atlaidi. Trenējies vesels! Latelekom Rīgas maratona oficiālais medicīnas partneris, Veselības centra 4 grupas uzņēmums Kapitāla klīnika Rīga. Uzzini vairāk www.kapitalklinikariga.lv Duntas ielā 15A. Apvienojot Latvijas labākos ārstus, pieredzi un vismodernākās prēmium klases tehnoloģijas, medicīnas sabiedrība ARS ir atvērusi ARS diagnostikas klīniku. Te vienu vietu tiek piedāvātas visplašākās iespējas agrīnai krūtsvēža diagnostikai, arī saudzīgas nierakmeņu ārstēšanas iespējas jeb litotripsija un unikāli kuņģa zarnu trakta izmeklējumi. Veicot izmeklējumus, tiek izmantota modernākā 3 Tesla magnētiskās rezonances iekārta ar plašāko programmatūras klāstu, kas sniedz vēl nebijušas iespējas slimības saulēcīgas diagnostikas un efektīvas ārstēšanas jomā. Izmeklējumus veic pieredzējuši radiologi diagnosti. Piesakies vizītei pa tālruni 67201007 vai elektroniski arsmed.lv un esi vesels! Tas šoreiz arī viss. Lai vitamīniem bagāts pavasars un tiekamies jau nākamēnes. Visu labu!